cienījamie neretas novada iedzīvotāji. Ir pagājuši 10 gadi, kopš izveidots ir neretas novads. Neretas pagasta pārvalde aizņem 125,7 kvadrātkilometri no kopējās novada teritorijas. Uz šo brīdi neretas pagasta pārvaldē ir deklarējušies 1540 iedzīvotāji, 12,3 iedzīvotāji uz 1 kvadrātkilometru. Šīs 10 gadas svinības sakrīt arī ar neretas vidusskolas svinībām, jo 10 gadi atpakaļ vidusskolai tika piešķirts mūsu rakstnieka dzejnieka, gleznotāja Jāņa Jaunsudrabiņa vārds. 1986. Gadā, kad es sāku strādāt par direktoru šajā skolā, šeit bija ļoti labi nostādīts mācību darbs. Mans uzdevums ir izveidot tādu komandu, tādu skolotāju kolektīvu, kurš jau tad bija labs, protams, un noturēt šo mācību darbu, kas ir galvenais vidusskolā, tādā pat līmenī, ja ne vēl augstāk. Otrais uzdevums bija sakārtot materiālo bāzi, skolas fizisko, estētisko vidi. Es varu pilnu atbildības sajūtu teikt, ka mums kopā ar maniem kolēģiem, ar pašvaldību ir izdevies šos divus galvenos uzdevumus īstenot. Neretas pagasts no pirmās dienas, kopš izveidots ir novads, ir citīgi strādājis, lai apgūtu dažādu fondu naudas. Pirmajos 6 gados, kad fondu līdzekļi bija brīvi pieejami, neretieši aktīvi strādājuši, un tā visa rezultātā no kopējā fondiem iedalītās naudas ir rēķinātu 100%, nerete tieši ir apgūsi 61% finanšu līdzekļu. Tā visa rezultātā ir siltinātas ēkas, uzlaboti infrastruktūras objekti, izveidota moderna kanalizācijas sistēma vairāku kilometru garumā, ūdensvads vairāku kilometru garumā. Iespēja robežās cenšamies strādāt ar lada projektiem, sadarbojamies ar nevalstiskajām organizācijām, kuras piesaista līdzekļus, un atbalstam viņas ar savu pārvaldes līdzfinansējumu. Neretas pārvalde uzturu un rūpējas par tādiem visam novadam nozīmīgiem infrastruktūras objektiem, kā neretas autosta, publiskā pirts, veļas māja un dušas, zobārstniecības kabinets. Attiecis uz zobārstniecības kabinetu, tad kabinets ir ierīkots ciešā sadarbībā ar pārējām novada pārvaldēm, kuras dāsni piešķīra finanšu līdzekļus jauna zobārstniecības krēsla iegādē. Pārvalde tātad apsaimnieko 7 kapsētas, 2 parkus, 7,3 km gājēju celiņu, 9 km pagasta ielu, 62 km pagasta ceļu. Komunālās nodaļas pārziņa ir apsaimniekošana vairākām daudzdzīvokļu mājām. Komunālā nodaļa tika izveidota 1991. Gadā. Patreiz nodaļā strādā 21 darbinieks un pamatnodarbošanās ir labiekārtošana, pakalpojumi un remontdarbi. Lielākie darbi, ko mēs esam veikuši patstāvīgi,
Tas ir jumtu nomaiņa sešām dzīvojamām mājām. Šajā 10 gadā piedalījušies pie ūdensvada apgādes projekta realizācijas, kas patreiz ir 8 km garumā Neretas pagastā, kā arī kanalizācijas tīkla izveidē, kas ir 4,5 km garumā. Ir renovēta ūdens attīrīšanas iekārta ar rezervāru un attīrīšanas iekārta notekūdeņiem. Vēl komunālā nodaļa apsaimnieko elektroapgādi visām pagasta iestādēm, kā arī ielu apgaismojumu, kas ir aptuveni 10 km garumā un neretā ir 250 apgaismes stabi. Ņemot vērā to, ka nereta ir arī reizē novada centrs, tad šeit ir izvietojušas cik svarīgi infrastruktūras objekti, kā Neretas sociālais aprūpes centrs, kuru vada Ina Riekstiņa, Neretas centrālā biblioteka, kuru vada Regīna Kviese, un Neretas novadpētniecības muzejs, kuru vada Lidija Ozoliņa. Mēs esam lepni, patiešām lepni, ka šie visi trīs manis nosauktie objekti funkcionē un nes lielu labumu visiem Neretas novada iedzīvotājiem. Mēs esam Neretas novada centrālajā bibliotēkā, kura pastāv jau 100 un vairāk gadus atpakaļ, bet savu centrālās bibliotēkas statusu ir ieguvusi ļoti nesen, tie ir 8 gadi atpakaļ, kad ir izveidojies Neretas novads. Šajā bibliotēkā mājo virs 6000 grāmatas un apmeklētāji šobrīd mums ir 277 ļoti aktīvi lasītāji. Nodarbojamies ar grāmatu izsniegšanu, grāmatu saņemšanu, informācijas pakalpojumiem. Iestāde ir kļuvusi par ļoti patīkamu, pievilcīgu vietu gan pieaugušajiem, gan bērniem, kuru var apmeklēt 6 dienas nedēļā. Es domāju, ka ik viens ir atnācis uz mūsu piedāvāto izstādi, uz mūsu kādu no tikšanām ar grāmatu autoriem. Arī šobrīd pie mums ir izstāde, kuru ir izveidojusi Maskavas māksliniece Māra Daugaviete. Iestāde ir nodibināta 2009. gadā. Šo 10 gadu laikā ir paveikts ļoti daudz. Esam strādājuši ar ārkārtīgi dziļu atdevi. Un visi esam viena liela komanda, par ko es esmu gandarīta un priecīga un pateicīga visiem darbiniekiem. Ir veikta ēkas siltināšana, ir no jauna uzbūvēta, varētu teikt, strūka atjaunota. 2012. gadā veicām kapitālu katlu mājas remontu. Nu, tad pienāca 2010. gads, ka veicām šīs te ēkas pamatīgu siltināšanu, renovāciju un ārpuses, ko visi iedzīvotāji var redzēt. 2010. gadā arī nomainījām žogu. 2014. gadā tika veikts un ierīkots pacēlājs, kas mūsu klientiem ir ārkārtīgi nepieciešams, lai izkļūtu ārā un veidotu šo vides pieejamību. Ideja par novada muzeja veidošanu virmoja gaisā jau vismaz gadus 10, bet 2016. gadā tika izsludināti Eiropas projekti un tur rīkstēja arī plānot muzeja dibināšanu. 2018. gads sākām ar fotoizstādi un ar privāto kolekciju izstādīšanu. Un tā 2018. gadā katru mēnesi tika atvērta vismaz viena foto vai gleznu izstāde,
vai arī privātā kolekcijā tematiskas izstādes tika atvērtas. Tad mēs arī saņemam daudzas privātu kolekcijas, kas saistītas tieši ar Neretu un Neretas novadu. Krājumā mums tagad ir gan Jūlija Trīģa kolekcija, gan neretiešu mēbeles ar stāstiem, gan fotomateriālu kolekcijas. Kultūras nams savos 87. Pastāvošos gados turpina pildīt savus uzdevumus arī tagad. Kultūras namā tiek dziedāts, dejots, spēlēts teātris, un gadiem ejot šīs tradīcijas esam arī saglabājuši. Par to liecina arī mūsu pašdarbības kolektīvu darbība, kas, protams, ir sevi pierādījusi vairāku gadu garumā. Tie ir sieviešu notolēs ansambles Kadence, Vidējās pāles dekotīvas sēļi, amatieru teātras Lēšuma līte. Savu mājvietu kultūras namā ir atraduši arī bērnu dekotīvas pulcēni, jauniešu instrumentālais ansamblis, ģitāristu pulciņš. Ļoti aktīvi darbojas kultūras namā arī vingrotāji, kā arī audējas un, protams, arī biedrība Mirica. Kultūras namā noteikti pagastā un novada tradīciju pasākumu, atpūtes vakari, koncerti, viesrādes, kultūru izglītojoši un izklaides pasākumi. Četrpadsmitajā gadā tika veikts vērienīgs energoefektivitātes uzlabošanas projekts, kura laikā tika nosiltināta šī ēka, nomainīta vecie čuguna radiatori pret jauniem, tika nomainīts apgaismojums un arī uzlikta rekuperācijas jeb ventilācijas sistēma. Šajā gadā arī tika nopruģēta galvenā taka, apzaļumota, labiekārtota teritorija. Desmit gadiem, no daudz, kas ir pagājis, protams. Esam gan rīkojuši dažādas pasākumus, esam gan svinējuši dažādas jubilejas, esam gan akreditācijas gājuši, tātad divas reizes akreditācija 12. Gadā un 17. Gadā mēs esam četras reizes tagad akreditēti, muzejas akreditēti. Par šo laiku mums bija Baltai grāmatai 100 gadu. Tas bija ļoti vērtīgs pasākums tajā gadā. Mēs gan rīkojām valsts mēro konkursu rakstīšanā, tātad literāro konkursu un vizuālās mākslas konkursu. 17. Gadā mums bija jauns un remjām 140. Dzimumdiena. Tas tik tiešām bija pasākums. Mums bija gan šeit Neretā, gan Rīgā gaismas pilī. Tas bija ļoti vērtīgi, jo gaismas pils mūs uzņēma tātad ar priekšlasījumu, priekšnesumiem un pārējām izdarībām. Protams, arī ar cienas no Neretas. Desmit gadu laikā par sportā, teiksim, dzīves vadītāju Neretas pagastās esmu strādājis. Es un arī šobrīd strādāju. Nu, redziet, man aizmugurē ir viens volejbola laukums, tad otrs. Tad, kad es atnācu strādāt, bija tikai viens. Ir savilkti arī žogi. Es personīgi uzskatu, ka volejbols ir tas sporta veids, ko var spēlēt līdz pat cirmām vecumdienām. Un pierādījums tam ir 2013. Gada veterānu World Master Games, kad Neretas komanda pārstāvēja Latviju Itālijā. Un mēs izcīnījām 7. Vietu pasaulē 12 komandu konkurence. Savu vietu parādīja Samanda Regute, kas jau ir startējis Latvijas valsts izlasē volejbolā. Nu, Neretas, cik es zinu, nevienas tādas sievietes nav bijis, viņa ir pirmā. Viņa un Kitija Kuznicova ir Latvijas čempions pludmales volejbolā. Tā kā ļoti cerīgi arī uz medaļām kopsumā. Pirms 7 gadiem aizsākās biedrības Saules sporta klubs aktīvā darbība Neretā. Pa šo laiku ir izdarīts daudz, vismaz mēs tā uzskatām. Tika uzstādīts skateparks, izbūvēts sporta laukums ar basketbola groziem, iekārtota vingrošanas zāle,
labi iekārtot tāļa parks, kurā tika sakopts dīķis, ierīkots strūklaka un ierīkots atpūtas stūrī. Šajā pašā parkā tika izveidots arī bērnu laukums. Protams, arī motoklubs. Tas ir kā sens bērnības sapnis, kas tika lēnām īstenots. Esam rīkoši arī daudzus pasākumus. Viens no lielākajiem mums bijis Latvijas čempionāts ziemas motokrosā un skijuringā. Gribētos sirsnīgi pateikties visiem darba darītājiem, kas ir veicinājuši neretas pagasta pārvaldes un reizē arī visai novada izaugsmu. Īpaši gribu pateikties visiem uzņēmējiem, kura savu finansālu atbalstu, iesaistoties Vītola fondā, ir raduši iespēju materiāli palīdzēt neretas Jāņa Jaunsudrabiņa un Mazalves 9-gadīgās skolas audzētņiem. Vēlos sveikt jūs šajos svētkos, novēlēt visiem labu veselību, saticību ģimenēs, darba prieku, darba sparu un lai jaunā reforma, kas visus mūsu sagaida, nestu tikai patīkamas pārvērtības uz labo. Paldies par uzmanību!